Re, viss ēters ir te! Pāvilostas un Vērgales pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņu vecāki pauduši neapmierinātību par mācību gadu vidū saņemto ziņu, ka līdšanējo brīvpusdienu vietā par bērnu ēdināšanu tagad būs jāmaksā pašiem. 120 vecāki vērsās Dienvidkurzemes novada domē ar iesniegumu atcelt pieņemto lēmumu par ēdināšanas maksas ieviešanu. Un tā kā vietvara nesniedz atbildi likumā noteiktajā laikā, vecāki iesniedz vēstuli vidas aizsardzības un Reģionālās attīstības ministrijā un nosūtīja iesniegumu arī valsts prezidenta kancelējai. Pāvilostas novada pastāvēšanas laikā ēdināšanas izmaksas sedz pašvaldība, bet šī gada februāru vidū Pāvilostas bērndārs Dzintariņš un Vērgales bērndārs Kastenītes audzēkņu vecāks saņēma negaidītu ziņu, ka turpmāk par ēdināšanu būs jāmaksā pašiem. Ēdināšanas maksas mēs uzzinājām tikai caur WhatsAppu, kur skolotājs mums paziņoja, ka kuru katru brīdi būs jāmaksā, bet cik un ko mēs nezinājām. Par to vecāku maksas apjomu bija iespējams paziņot vecākiem tikai jau aprīļa sākumā, tad, kad mums tika atsūtīts, apstiprināts, domas priekšsēdētāji apstiprināts lēmums, un tas jau bija 9. aprīlis, kad mēs šo lēmumu saņēmām, vecāki tika informēti 12. aprīlī par to, kāda maksa ir stājusies spēkā. Vecāku mērķis ar pirmo iesniegumu bija lūgt domu pārskatīt lēmumu par ēdināšanas maksas piemērošanu, un otrajā iesniegumā viņi vēlējās precizēt, kādēļ ēdināšanas izmaksās ir iekļautas tādas pozīcijas kā darba algas virtuves darbiniekiem, apkuri un citi. Iedzīvotāji uzskata, ka kopš novadu apvienošanas nav izveidojusies komunikācijas starp Pāvilostas iedzīvotājiem un jaunā novadu vadību. Es ņemos atbildību, protams, ka nebija komunikācija, bet ņemot vērā, ka mums ir 130 jautājumi domē, tie ir cilvēcīgi, varbūt, ka nebija pa to ķēdīt. Absolam laboties. Laikus nesagaidot atbildi no Dienvidkurzemes novada domas, vecāki nosūtīja sūdzību par šādu pašvaldības attieksmi Vides aizsardzības un Reģionālās attīstības ministrijai un Latvijas valsts prezidenta kancelējai. Kad TV Kurzem aicināja ministriju komentēt situāciju, saņēmām rakstisku atbildi. Ja atbildi uz iesniegumu sniegta, tomēr nav ievērots likumā noteiktais termiņš, iestādes rīcība ir pārsūdzama tiesā. Ja privātpersona pamato, ka tādējādi tai radīts būtisks personas tiesību vai tiesisko interešu aizskārums. No varam mēs saņēmām atbildību par to, ka jā, kad Dienvidkurzemes novads nav laicīgi atbildējis uz mūsu iesniegumu, mēs varam vērsties administratīvajā tiesā, ko mēs arī darījām. Diemžēl tiesa mūsu pieteikumu noraidīja. Dienvidkurzemes novada doma skaidro, ka pēc 8 agrāko pašvaldību apvienošanas nolēma izlīdzināt sociālos pabalstus visā novadā. Doma uzsver, ka par ēdināšanu būs jāmaksā visos bērndārzos un tajos, kur vēl nav veikts pārēķins par izmaksām, tas tiks izdarīts līdz vasaras brīvlaikam. Ir tā laime dzīvot mums tādā valstī, kur valsts jau lielāko daļu apmaksā tik daudz to naudu, lai varētu bērnus skolā pabarot. Un ja mēs pastāmies, cik ir liels bērnu pabalsts, tā parēķina, mums 270 bērnu dārzā, un par to jau var atļauties. Vecāki vēl nedomā padoties un domai nosūtījuši jau trešo iesniegumu, pieprasot brīvpusdienas un piemērotās ēdināšanas maksas skaidrojumu. Inga Miglona, Juss Skurviņs, TV Kurzemi.